Rīgas ielas šodien ir tukšākas un satiksme mazāka bez sastrēgumiem. Varbūt tādēļ, ka šodien atzīmē starptautisko dienu bez auto, varbūt arī tāpēc, ka ir brīvdiena. Par to liecina arī samērā aizpildītās stāvvietas pie tirdzniecības centriem, kur auto netrūkst. Vai jūs zinājāt, ka šodien ir starptautiskā diena bez automašīnas? Ne, pirmā reize. Nezinājāt nemaz. Jūs varētu iedomāties savu ikdienu bez automašīnas? Nevaru. Kāpēc? Es strādāju par šoferu, ka es katru dienu strādāju. Nu, principā, es ikdienā pusi uz pusi braucu ar auto vai sabiedrisko transportu. Nu, būtu labāk, ja sabiedriskais būtu, teiksim, labākā stāvoklī. Nu, teiksim, arī biežāki nāktu un vairāk sekot līdz tam, lai bezpajumtnieki nevizinās un tam līdzīgi. Tā ir dzīves īstenība, kad viņi ir nepieciešama. Kas varbūt būtu ikdienā tas nepieciešamais no infrastruktūras vai no vēl kaut kā, lai varētu atteikties no mašīnas, kas ir tik ērta? Mūsdienās tas nav iespējams. Nu nav. Pilsētas centrā, kur automašīnu novietošana stāvvietās ir sarežģītāka un par maksu, manāmi vairāk kājām gājēji velobraucēji, protams, ir arī automašīnas. Šeit arī brīvdienā sabiedriskā transporta kustība ir gana intensīva. Atkarīgs, kur jūs dzīvojat. Centrā noteikti bez auto dzīve. Ir noteikti. Un citur, kas būtu vajadzīgs, lai varētu mašīnu atstāt biežāk mājās? Noteikti sabiedriskais transports tāds varbūt sakārtotāks. Atzīmējot starptautisko dienu bez auto, varēja arī iznomāt noteiktu skaitu skrejriteņu bez maksas. Pašlaik to pa centru tuvākos rajonos teļā, bet nu, ziemēt, protams, tāda opcija nav, tāpēc vasarēkamā var izmantot. Jā. Un kā jums ar automašīnu var arī sanāk braukt? Jā, sanāk braukt, bet arī, piemēram, darbs ir centrā, tāpēc ar parkošanos ir kā iet pēc vasarē ļoti forši variants skūtri. Man nav automašīnas, nē. Dzīvoju centrā, līdz ar to, man liekas, pilnīgi nav jēdzīgi un arī viss tā parkošanās un tam līdzīgi. Bet vai sabiedriskais transports šodien bija piepildītāks nekā citas dienas, par to informāciju vēl apkopos dienai noslēdzoties. Vita Anstrate, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.